Re, viss ēters ir te! Šogad ziema ir īpaši skaista, augsta, barga un sniega bagāta. Taču šāds gada laiks nelutina savvaļas dzīvnieks, jo īpaši stirnas, kas sākušas barību meklēt ziemāju laukos. Un izrādās, piemēram, rapsis, šiem mežu dzīvniekiem nav veselīgs. Jautājumu, kas īsti notiek ar stirnām pēc smielošanās rapšu laukā, aktualizēja šis video, kas bija redzams sociālajos tīklos. Kāds policists uzjautrinās par manāmi apjukušu un vizuāli ierēbušu stirnu. Ir skaidri redzams, ka dzīvnieks nejūtas labi. Galīgi apauļi! Mēs šoreiz neiztirzāsim, cik šajā situācijā ētiski rīkojās policists publiski tīksminoties par savu video, jo vēlamies noskaidrot, kādēļ pēc rapšēšanas stirnām rodas veselības problēmas. Cik jums stirnas ir? Trīs. Tās ir latviešu parastās? Jā. Nu, nav tādas latviešu parastās, bet visā Eiropā dzīvo viena, ir tikai viena stirnu suga. Līdz ar to tā ir pa visu Eiropu šādas dzīvo. Šeit komentārs ir pilnīgi viennozīmīgi, ka tā stirna ir sēdusies rapsi, negausīgi sēdusies piedevām. Ziemā stirnām ir grūti izdzīvot, jo īpaši, ja ir prāva sniega sega, meža zvēram grūti sameklēt pārtiku, tāpēc lauki, kuros redzami zaļi laksti, šķiet īpaši pievilcīgs pusdienu galds. Un kāpēc gan nepamieloties ar sulīgiem rapša dzinumiem? Dzīvniekiem viņš garšo. Un es varētu salīdzināt tā, ka ziemas rapsis, teiksim, dzīvniekiem ir tā kā bērniem šokolādes konfekts. Ēd, kamēr bļoda ir tukša vai kamēr paliek slikti. Jo šī te ļoti, ļoti intensīvā, ļoti spēcīgā barība apstādina kuņģa darbību, apstādina gramošanu un faktiski notiek dzīvniekam intoksikācija, viņš saindējas. Ko stirna ēda savvaļā, tas ir ar tādu kokaugu daļiņā, tas ir ar šķiedru vielām, bet rapsē jau tā visa nav. Stirna ir klasisks atgramotājs, viņa no sākuma visu apēda, ieliek kuņģītī vienā, pēc tam viņai vajag kaut kur mierīgi atgūties to visu atrīt, pārgramot vēlreiz un vēlreiz norīt. Bet tā kā tā zaļā masa kuņģī īsti nestrādā, tā kā būtu normāli stirnas fizioloģijā tam kuņģim jāstrādā, tad viņa īsti nevar atrīt. Un tas nozīmē to, ka viņai apstājas vispār gremošanas trakts. Un tā kā tā ir zaļā masa, tad tur sākās dažādi rūkšanas procesi. Tā lielākā nelaime un tas, ko mēs esam pamanījuši un ko pamanījusi sabiedrība, ir proti šī dīvainā dzīvnieku uzvedība. Un tur pie vainas ir S-metīla cisteīna sulfoksīds, pietiekoši sarežģīta organiska viela, kas atgramotājos dzīvniekos viņu gremošanas sistēmās pureklī pārveidojas par dimetīlu disulfīdu. Proti indīgu savienojumu, kas izraisa sarkano asins ķermenīšu noārdīšanos. Viņa varbūt nevar kājās nostāvēt un vispār piecelties, un varbūt pat neko neredz vairāk, ka tas ir tāpēc, ka šie cianīdi, tie toksīni, iedarbojas kā indi, iedarbojas uz smadziņu garozu, un šis dzīvnieks paliek pusaklus, viņš paliek nespējīgs vispār dzīvot tālāk. Šāda negausīga barošanās rapšu laukā ik gadu aiznes stirnu dzīvību. Kā šādā situācijā dzīvniekam palīdzēt? Dzīvnieku aizsardzības likumā ir teikts, ka ja dzīvnieks ir bezpalīdzīgā stāvoklī un nesniedzot viņam šo palīdzību, to var uzskatīt par cietsirdīgu izturēšanos pret dzīvnieku. Bet, nu, protams, cilvēkiem, kurš ir šādu dzīvnieku atradis, pirmām kārtām ir noteikti jāpadomā par savu aizsardzību, jo nekad nevar izslēgt, ka šis savvaļas dzīvnieks nav slims ar kādu infekcijas slimību, kā arī jāņem vērā tas, kad viņš šinī stāvoklī var apdraudēt arī to pašu cilvēku, kurš vēlas viņam palīdzēt. Medniekam zvanīt šajā gadījumā nebūs nekāda nozīme, jo šobrīd stirnām nav medību termiņš. Stirnu medību termiņš beidzās novembra beigās, tā kā šobrīd stirnas medīt nevar. Un pat, ja tam dzīvniekam ir acīm redzami kaut kādas veselības problēmas,
medniekiem nav nekādu tiesību šo te dzīvnieku likvidēt vai nomedīt vai ko. Šādu lēmumu var pieņemt tikai pārtiks veterinārais dienests. Speciālisti iesaka vērsties arī valsts meža dienestā vai ziņot policijai, jo, diemžēl, tik bezspēcīgam dzīvniekam ir ļoti viegli uzbrukt, un šādu izdevību nelaidīs garām pat mazākais suns, par meža zvēriem nerunājot. Inese Supe, Nikita Aleksejevs, 4. studija.